Labrīt, rīts šorīt ir apmācies, vietām arī smidzinošs lietus, bet rīts, jāteic, arī ir silts. Valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra šobrīd no 8 līdz 11 grādiem. Un vakar 11 novērojuma stacijās labots 31. oktobra siltuma rekords. Bet par to, kāda laikapstākļa gaidām dienā, tad diena lielākoties būs mākoņēna, vien brīžiem debesis skaidrosies, un ik pa brīdim ir gaidāmi nokrišņi, bet kopumā nokrišņi šodien būs mazāk kā vakar. Ja dienas pirmajā pusē vēl gaisa temperatūra saglabāsies no 8 līdz 10 grādiem, tad pēcpusdienā un vakar pusē kļūs vēsāks, valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains rietumu ziemeļa rietumu vējš. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, bet rīts ir silts, gaisa temperatūra 10 grādi. Dienā tās vārstīsies līdzīgi ap 7-9 grādiem, bet vakarpusē gaisa temperatūra pazemināsies līdz 5-6 grādiem. Rīgā diena lielākoties būs apmākusies, vien brīžiem debesis skaidrosies un ik pa brīdim ir gaidāms arī lietus. Pareizais laiks 7.